Re, viss ēters ir te! Viens no veidiem, kā ikdienā kopt latvietību dzīvojot ārzemēs, ir darbošanās amatieru teātros, kas nu pēc ilgāka pārtraukuma atsākuši darbu. Lielbritānijā Burtonā nu pat 10 gadu jubilē nosvinējis amatieru teātris Strops. Svētkureizē bija klāt vēl 4 latviešu amatieru teātri no citām Anglijas pilsētām, kā arī mūsu korespondenta Lielbritānijā Ilze Kalve. Burtonas amatieru teātris Strops savulaik aizsākās ar sludinājumu internetā, kopā sanākot 15 cilvēku domubiedru grupai. Gadu gaitā sastāvs ir mainījies, dalībniekiem pārceļoties uz citām Anglijas pilsētām, pat uz Latviju, taču vietā nākuši jauni dalībnieki. 10 gadu laikā iestudēts vairāk kā 30 izrādes. Pabūts gan viesizrādēs un teātra festivālos Anglijā, gan daudzās citās valstīs. Amata sastāvē mēs esam 7 cilvēki, bet, ja tas ir nepieciešams, mēs pieaicinām mūsu ārsta taktierus, kas ir gan no zīdaiņa vecuma līdz pat sirmam vecumam. Paši jubilāru skatītājs priecēja ar teatrāli muzikālu skeču, kas ir pašu radīts iedvesmojoties no latviešu tautas pasaku motīviem. Spēlēt latviešu teātri ir vienreizē jebkurā pasaules malā. Tā ir sajūta, kas tevi paceļas pārnos. Jubilārs ar fragmentiem no izrādēm sveica arī citi latviešu amatieru teātri. Uzstājās arī latviešu mūziķi. Mēs esam atnākuši kopā. Vairāk teātri, kas Anglijā ir dzīvi. Un ir fantastiski, ka mums ir teātris, kuram ir 10 gadi, jo mums Londonai un Birminghamai tik daudz namu. Draudzīgā gaisotnē tika gan kopīgi spēlēts teātris, gan dziedāts, vakar noslēdzot ar dejām un īstu latviešu ēdienu. Ilze Kalve, Latvijas televīzija, Lielbritānijā.